Re, viss ēters ir te! Latvija ir laimīgāka valsts nekā Igaunija, jo mēs jau esam vienojušies par robežlīgumu ar Krieviju. Tā uzskata prezidents Raimonds Vējonis. Viņš šodien ieradies 3 dienu ilgā valsts vizītē Igaunijā. Vairāk no Tallina ziņo Odita Krenberga. Jāsaka, ka vispirmām kārtām jau tomēr šī vizīte ir simbolisks draudzības apliecinājums tam, cik ciešas ir saites starp mūsu abām valstīm – Latviju un Igauniju. Un tas daudzējādā ziņā šodien arī izpaudās vizītes laikā. Igaunijas prezidenta Kersti Kaljulaide šoreiz bija sagādājusi īpašu pārsteigumu, jo bija tērpusies speciāli šūdinātā tērpā Latvijas karoga krāsās. Gribu teikt, Raimond, ka es patiešām ļoti novērtēju jūsu klātbūtni šeit, Tallinā. Prezidenti apmainījās ar ordeņiem un dāvanām. Latvijas prezidents saņēma igauņa dizaina pulksteni, alus izlasi un rožu stādu no prezidenta pils dārza. Savukārt Kaljulaide dāvanā saņēma latviešu mākslinieka Māra Šūstiņa derināto piespraudi, kas raksturo pavasara atnākšanu. Taču arī karsti jautājumi ir bijuši uz prezidentu galda sarunās. Piemēram, gaidāmā Kaljulaides vizīte Maskavā, kur plānots tikties ar prezidentu Putinu, jautājumi par to izskan sabiedrībā. Ir tāds zināms satraukums, vai tik kaut kas nav noticis ar Baltijas vienotību, vai tik kaut kas nav sagaidāms tāds, kas būtu kā pārsteigums. Nē, mēs saprotam, ka mēs visas trīs Baltijas valsts esam Krievijas kaimiņi. Ir jautājumi, kas ir jārisina. Es tomēr redzu zinām pievienoto vērtību. Mūsu visu interesēs ir, lai, piemēram, kaut vai Igaunijas, Krievijas robežlīgums tiešām tiktu ratificēts. Darbs notiekot divos virzienos, atzina Latvijas prezidents. No vienas puses ir sankcijas un Krievijas agresijas atturēšana mūsu robežu tūmā. Bet tāpat laikā mums vajadzīga arī sadarbība dažādās jomās. It īpaši, kad runājam par robežu jautājumiem. Latvija ir laimīgāka valsts nekā Igaunija, jo mēs jau esam vienojušies par robežu līgumu. Latvija is more lucky country than Estonija, because we already... Savukārt viens no būtiskajiem jautājumiem Latvijas un Igaunijas, kā arī visu triju Baltijas valstu sadarbībā, ir dzelzceļa projekta Rail Baltica īstenošana. Mums kopīgi ir jākoordinē mūsu darbības. Mēs ceram šeit uz ātru procesu. Līgumi un saistības ir noslēgtas. Domāju, ka mēs varam virzīties uz priekšu ar maksimālu ātrumu. Es ceru, ka būvniecība sāksies šogad un mēs spēsim šo procesu sekmīgi pabeigt, tā tuvinot mūsu kaimiņus Poliju un Somiju. Vēl vizītes laikā prezidents Vējonis tikās ar šeit dzīvojošiem latviešiem, nolika ziedus pie neatkarības kara monumenta, apmeklēja komunismu upuriem veltīto memoriālu, tikās ar Igaunijas parlamentu un valdības vadītājiem un piedalījās arī starptautiskajās kiberdrošības mācībās. Un ir Krenbērga, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Tallinas.